Sveiciens visiem podkāstā Resnums Latvijā. Šī ir mūsu otrā podkāsta epizode. Un katras epizodes sākumā un arī šajā vēlos atgādināt, ka vārdu resns mēs izmantojam kā neitrālu, raksturojošu terminu, bez mērķa kādu kaunināt, aizskart vai citādi vērsties pret dažādu izmēru ķermeņiem. Gluži tāpat kā vārds garš, tāpat arī mēs šajā sarunā izmantosim vārdu resns. Jā, iepriekšējā epizodē mēs tikāmies sarunu festivālā Lampa kopā ar Ievu Miltiņu. Sveiki, Ieva! Čau! Un tāpat arī ar Džēmu Sudrabu un Lailu Siliņu, un diezgan daudz runājām par to, ar kādu veidu diskrimināciju saskars cilvēki savu ķermeņa izmēra un svara dēļ. Bet šodien ar Ievu tiekamies podkāsta otrajā epizodē, lai vairāk runātu jau par to, ko mēs gan kā līdzcilvēki, vienkārši cilvēki, gan kā aktīvisti varam darīt, lai padarītu savu apkārtējo pasauli iekļaujošāku un draudzīgāku visiem cilvēkiem. Un, Ieva, varbūt īsi pastāst sākumā, kas tu esi, ko tu dari? Jā, esmu Ieva Miltiņa. Es jau kādu brīdi sevi identificēju kā resnuma aktīvisti, un tas izpaužās lielākoties tajā, ka es strādāju, gan profesionāli strādāju, gan arī personīgi iedegos par dažādām sociāla rakstura tēmām, bet tā mana tēma ir, protams, resnums. Un ikdienā strādāju ar gan Eiropas, gan vietējā līmeņa projektiem, radu kaut kādas izglītojošas materiālus un visādi citādi pārstāvu resnu ķermeņu intereses caur savu biedrību Flourish NGO. Ok, resnu ķermeņa intereses, tas izklausās... Es pieļauju, ka daudziem cilvēkiem tas būs arī jaunums, kādas tad vispār ir intereses resniem ķermeņiem. Bet pirms mēs ķeramies šim klāt, kā tu vispār kļuvi par resnumu aktīvistu, kā tu nonāci līdz tam? Jā, tas stāsts sākās tālā senā bērnībā, kad es kļuvu resna. Un tad, protams, visu mūžu es piedzīvoju dažādas diskriminācijas un mobbingu un ķermeņa kaunināšanu, un es vienmēr jūtu šo, tādu tā kā, spriedzi savā ķermenī, savā būtībā, un vienmēr asociēju to savu ķermeni ar kaut ko sliktu, un tad vienā brīdī, tā kā es... kaut kur izdzirdēju par to, ka tur ārzemēs ir cilvēki, kas pozitīvi lūkojas uz saviem resniem ķermeņiem, un tad reiz bija tā, nopirku kaut kādu grāmatu, kas bija tādā ļoti vieglā valodā rakstīta, ja nemaldos, viņi sauc Happy Fat. Un tad es izlasīju to, un man tā likās, cik forši, tas viss nav gluži tikai manā galvā, tas ir sabiedrībā. Un tā aktīvi es kļuvu par aktīvisti pirms 2 varbūt gadiem, ja es pareizi atceros, vai 3. Es biju vienā lekcijā Barcelonā, un tur bija aktīviste viņa dzīvo Spānijā, bet viņa oriģināli no Urugvajas. Un viņa stāstīja par šīm sistēmiskajām problēmām, ar ko saskarās resni cilvēki, un kādi tie diskriminācijas veidi, un kādi ir tie aizspriedumi, kas pastāv. Un tajā brīdī man pilnīgi saslēdzās viss kopā, un es sapratu, ka tas ir vienīgais, ko es varu iedomāties darīt. Kas varētu piepildīt manas intereses un arī man misijas sajūtu, jo es zinu, ka es pat esmu no tā cietusi pirmkārt, un otrkārt es tādā unikālā pozīcijā, kad man ir diezgan daudz pieredzes nevalstiskās organizācijās un ar
teiksim tā, ar dažādām tēmām sabiedrības kontekstā. Un, jā, es jūtos ļoti kompetenta veikt un arī vēlos to veikt, tāpēc, ka jā, pēc tās lekcijas man bija tāda sajūta, ka jā, beidzot kāds apstiprina, ka tas, ko es piedzīvoju, tā ir reāla lieta. Tas nav tikai manā galvā, vai es tur esmu apvainojusies uz kaut ko. Tā ir visam reāla problēma. Un, ja es varētu kaut vienam cilvēkam līdzīgu sajūtu iedot, tad es laimīgs cilvēks. Jā. Oh, skaisti. Jā. Un tā grāmata Happy Fat, ko tu mini, tās autora ir Sofija Heigana, viņa ir dāņu stand-up komiķe, un arī manā plauktā tā grāmata stāv citu grāmatu starpā, kas ir par resnuma tēmu. Un es atceros, kad es šo grāmatu lasīju, es patiesībā izdzīvoju tādu sēru posmu šo grāmatu lasot par spīti nosaukumam Happy Fat, jo tā man arī bija tāda realitātes atskārsme, ka ir šie te sistēmiskie šķēršļi, ar kuriem es visu savu mūžu saskaršos, un būs situācijas, kurās es tikšu uzskatīta par mazāk vērtīgu savu ķermeņa dēļ. Un man milzīgs prieks, Ieva, par to, ka tu cel šīs tēmas, un tā esi viens no pirmajiem cilvēkiem Latvijā, Flourish nevalstiskā organizācija ir pirmā, mērķis ir tiešām mazināt stigmu pret resniem ķermeņiem. Un jā, es jau gadiem esmu sekojusi dažādiem aktīvistiem ārzemēs, kā es arī minēju, man ir vairākas grāmatas plauktā par šo tēmu, bet Latvijā šī tēma tieši nevalstiskā sektora kontekstā un aktīvismu kontekstā ir jauna. Kādēļ tad mums vispār ir nepieciešams aktīvisms par šo, un kas ir tas, ko tu un ko Flourish NVO, ko tu dari? Jā, īsi vienkārši es vēl noteikti daudz reizes pieminēšu tādus vārdus kā svara stigma un resnumfobija, vai svara aizsprieduma un resnuma aizsprieduma, un šie visi termini, tā lai ir skaidrs tiem, kas skatās un klausās, tie apzīmē principā dažādu veidu diskrimināciju, tā kā pret resniem cilvēkiem. Un tā kā katrs termins tiek izmantot mazliet citādā kontekstā, bet kopumā tas nozīmē tieši dažādu nevienlīdzīgu attieksmi pret cilvēkiem lielākos ķermeņos. Jā, pirmais jautājums bija par to, ko dara Flourish NGO un kāpēc tas būtu jādara, vai ne? Tad par to, kāpēc es to droši vien nedaudz vēlāk pastāstīšu vairāk mūsu pētījumu saistībā, bet ko mēs darām? Tā kā esmu nevalstiska organizācija, tad tās aktivitātes, ko mēs veicam, varētu būt ļoti dažādas, bet pēdējos gados man likās ļoti svarīgi sākt ar tādu pamatīgu pamata darbu, ja, lai šo tēmu vispār Latvijā tā ilgtspējīgi varētu apspriest un ar viņu strādāt. Un, respektīvi, pirms pāris gadiem tas sākās ar to, ka es sazinājos ar Zinātņu akadēmijas terminoloģijas komisiju un oficiāli pieņēmām atsevišķu terminu tulkojumus, piemēram, resnumfobija un resnuma aizspriedumi, un ķermeņa kaunināšana, un tur vēl citi bija. Un tā lielā uzvara šajā aktivitātē bija tāda, ka tad oficiāli latviešu valodā ir termini, kur izmanto vārdu resnums, nevis korpulence vai citi varianti, kas varētu būt šobrīd tie skan kā pieklājīgāki varianti, bet mums bija svarīgi tomēr izmantot to vārdu resnums,
Jo tas iekļauj vairāk nekā tikai šo fizisko reprezentāciju ķermenī, bet tas nāk kopā ar visām konotācijām saistībā ar cilvēku vērtību. Un pasaulē aktīvisti šo izmanto kā tādu stratēģiju, vienkārši tā kā pavēršot šī vārda nozīmi no kaut kā ļoti negatīvu uz kaut ko neitrālu. Tas tāpat kā tu epizodes sākumā teici, mēs izmantosim kā neitrālu terminu. Tad mēs arī cenšamies to izmantot. Protams, ļoti daudz diskusijas par to, kā kurās situācijās un kā iejotīgi to vārdu izmantot. Un tā. Es gribēju arī ar savu pieredzi padalīties tīri no dzīves. Es arī zinu, cik man pašai sākumā grūti bija, tā kā angliski lasot par to, tur fatphobija un tā tālāk to vārdu fat, es diezgan ātri varēju pieņemt, jo pret angļu valodu, protams, man ir zināma distance, bet, kad man pirmo reizi vajadzēja pateikt resns latviešu valodā, tas bija milzīgs izaicinājums, jo tiešām visa tā negativitāte, kas tajā vārdā ir ietverta kā lamu vārdā, būtībā nāk tam līdzi, un man tas ir prasījis tādu darbu un neatlaidību pateikt šo vārdu skaļi, teikt to vairāk kārt skaļi, un pašai ar laiku to lietojot, piedzīvot nozīmes maiņu, ka es vairs to nepieredzu kā lamu vārdu, bet man tas tiešām patiesi šķiet neitrāls, raksturojošs vārds, kas pasaka kaut ko par manu ķermeņa formu, tā, kā es iepriekš teicu, garš. Un tā pašā laikā arī sarunājoties ar draugiem, es diezgan brīvi šo vārdu lietoju, un tieši nesen saskāros ar situāciju, kur viens draugs teica, man tā kā ritīgi iedzēla, tad, kad tu pateici vārdu resns, un es saprotu, ka es esmu šo vārdu atguvusi priekš sevis, bet tāpat tās joprojām nevar tā brīvi to lietot, jo dažādiem cilvēkiem tas nozīmē dažādas lietas. Tā kā man ritīgs prieks, ka vārds resnumfobija, tieši resnumfobija ir latviešu valodā atzīts. Jā, paldies tev par šo. Jā, un paldies tev par šo personīgo pieredzi, jo tā ir ļoti līdzīga pieredze arī man, jo tas nebija tāds viegls process, un tas tiešām paņem kādu laiku pierast pie šī vārda, un caur organizācijas darbu tad mēs pamazām stāstam, mēģinam viņu ieviest sākumā jau droši vien aktīvistu aprindās, un pēc tam plašāk, tas ir normāli viņu izmantot, un ka viņu nekad nevajadzētu izmantot, lai kauninātu citus ķermeņus. Un tā būtu tā pirmā tēma. Otrā lieta, ko sākotnēji es jau sen gribēju paveikt, jau pirms vairākiem gadiem iesniegt projektu pieteikumu, lai aprakstītu pētījumu par esmu cilvēku pieredzēm. Tāpēc, ka es sapratu, mums ir ļoti daudz informācijas par to, kas notiek Amerikā un citās valstīs, bet kāda ir tā realitāte Latvijā, to mēs nezinām. Es zinu savu pieredzi, es nojaušu, ko piedzīvo esmu cilvēki, bet es nezinu patiešām, kas notiekās un tā. Un tad, vajag interesanti bija, ka es mēģināju iesniegt projektu pieteikumu. Viņi noraidīja ar to, ka nav pietiekoši datu, lai saprastu, vai tā tēma ir svarīga. Un tajā brīdī, baigi forši es sniedzu pieteikumu, lai rakstītu pētījumu, lai būtu vairāk dati, bet viņi saka, nav pietiekoši datu. Bija šī tur tā sadusmojos un tāpat nopublicēju to pētījumu kaut kādā 24. gada janvārī laikam. Un anketu, respektīvi, mēs pētījumu publicējam. Un tad kopš tā laika viņa no latviešu valodas šis pētījums arī izaudzis uz citām valstīm, un šobrīd ir pieejams 9 valodās, un tad mēs ievācam šos cilvēku stāstus, kas šobrīd kopā mums ir 254 stāsti no dažādiem cilvēkiem, dažādās valodās. Un gadu vēlāk, kad es iesniedzu to projektu vēlreiz jau ar priekšpētījuma datiem, tad viņi apstiprināja projektu. Tad beidzot es varu to pētījumu realizēt, un viņš jau drīz būs gatavs sarakstīts. Un es ļoti domāju, ļoti ceru, ka brīdī, kad šī epizode taps publiska, tad viņa ies kopā ar to pētījumu, tā kā kurš klausās, noteikti varēs arī izlasīt to.
Tā, un ko vēl mēs darām? Nu, principā, jā, skatāmies, kur mēs varam iekļaut kādas tēmas par resnumu, par dažādu ķermeņa pieņemšanu. Piemēram, pagājuši gadu bija Veselības ministrija izsludināja publisku apspriešanu rīcības plānam par aptaukošanās apkarošanu Latvijā, es saku saviem vārdiem. un tad mēs sagatavojām ieteikumus, jo šajā plānā nevienu reizi netika pieminēti, piemēram, ēšanas traucējumi vai svara stigma kā nozīmīgs iemesls, kāpēc cilvēkiem pirmkārt ir vispār, nu, tā kā tas rodās, tas virsvars, vai arī ir grūtāk viņu zaudēt, vai arī, nu, tur tas ļoti saistīts viss, vai rodās ēšanas traucējumi, piemēram. Un tad mēs panācām to, ka šajā plānā tika iekļauts vismaz šis vārds, svara stigma, bet arī aktivitātes, kuras tad paredzēs kaut kādu izglītošanu medicīnas personālam un citiem cilvēkiem, kas jau ir pozitīvi. Jā. Jo tad vismaz ir precedents, ir dokuments valsts līmenī, kurā tad mēs runājam par šo svara stigmu, kas ir forši. Nu tā, un jā? Es priecājos. Nu jā, un tā, un tad paralēli notiek visādi starptautiskie projekti, kur mēs tad, jā, taisam augšā izglītojušas materiālus, par rokas grāmatas, un tur būs arī vēl viens cits podkāsts, nevis, nu, šis, kurā mēs runājam angļu valodā būs, un tad būs citas aktivitātes arī, un tikko apstiprināts ir projekts par ķermeņa atbrīvošanās, tā kā body liberation principu pielāgošanu dzimumu līdztiesības lauciņā, kā to izmantot, lai uzlabotu dzīvi sievietēm un meitenēm. Bet tā. Jā, wow, tavā stāstā ir tik daudz, pie kā man gribās pieķerties un gribās jautāt vēl un vēl un vēl, bet tomēr mums ir ierobežots laiks šai epizodei. Bet līdz ar to no visām tēmām, kuras man gribētos uzrunāt, atgriezīsimies pie pētījuma. Nu jā, tu teici, resnu cilvēku stāsti, kas vispār ir dati caur šiem stāstiem, ko tu iegūsti, vai kādas tendences tu novēro, un arī vai ir kāds stāsts, kas tev ir aizķēries, palicis atmiņā, varbūt vairāki no tā, ko tu esi lasījusi? Jā, tā īsumā, lai varētu saprast, nu, kas ir tie dati, ja, tad kopumā mums ir atbildējuši 123 cilvēki, kas sevi identificē kā resnu vai korpulentu vai mollīgu vai, nu, vienalga kādā veidā viņi to identificē. Jā, un 95 no tiem tieši latviešu valodā ir uzrakstījuši arī savu stāstu. Tie stāsti ir īsi un gari, ir viens teikums, ir vairākas rindkopas, un balstoties uz šiem stāstiem un pārējo informāciju, jo šajā pētījumā ir arī jautājumi, tīri tādi statistiski jautājumi, lai saprastu to fonu, ko viņi ir piedzīvojuši par, teiksim, naida runu un fizisku vardarbību un ķermeņa kaunināšanu. Tad balsoties uz šiem vairāk statistiskiem datiem kombinācijā ar viņu stāstiem, es mēģināju saprast, kas ir tās tēmas, kuras viņi piemin visbiežāk, kas ir tās tēmas, par ko runā daudzi, un kā tas attiecās uz starptautisko literatūru un citu valstu pētījumiem, kā sasaucās šīs pieredzes, un tā kopumā tā tendence ir ļoti interesanta, arī skatoties tajā starptautiskajos stāstos, ko es ļoti pamanīju. Ir interesanti, cik ļoti mūsu pieredzes šeit Latvijā, vai arī, piemēram,
manas pieredzes augot 90. gadu pēcpadomju Latvijā sakrīt, piemēram, ar, nezinu, pusmūža sievietes pieredzēm mūsdienās, piemēram, Itālijā vai Spānijā. Ja? Un līdzīgi stāsti arī atspoguļojās ties pētījumos no Amerikas. Kas varbūt ir dažas kaut kādas tās pieredzes, tā lai klausītājiem arī priekšstats? Kopumā ir skaidrs, ka tās pieredzes ir ļoti tādas skaudras. Tur ir ļoti daudz sāpes, kauns, vainas apziņa, sajūta, ka tu neesi pietiekoši labs un nekad nebūsi pietiekoši labs, un ļoti daudz traumas, tāpēc, ka, jāsaka, diemžēl, bet, lielākā daļa cilvēku aprakstīja tieši to, ka visvairāk šādu ķermeņa kaunināšanu un tādu negatīvu attieksmi izdara tieši tuvākie cilvēki, kas ir ģimenes locekļi, kas ir draugi, īpaši izteikti, protams, pusauģu vecumā skolā, jo pusauģi ir īpaši skarbi. Un vēl viena milzīga tēma ir medicīnas personāls. Par to, man liekas, bija viens no visvairāk aprakstītajiem elementiem, ka cilvēki viņi dodās pie ārsta, viņi meklē risinājumu savām veselības problēmām, un ārsts saka, zaudē svaru, nākamreiz zaudē svaru, un katru reizi ir šis narratīvs, ka tā kā tu nezini, vai tu aizies no kabineta atrisinājis savu veselības problēmu, un līdz ar to ar laiku tev pazūd ticība medicīnai un ticība, ka tu aiziet pie ārsta varēs kaut ko risināt. Un tas, kas man likās interesanti, ko es nebiju citur pārāk lasījusi, tieši Latvijas atbildēs bija, tā kā ārsti saka, lai es zaudēju svaru, bet neviens nesaka, kā. Jā, respektīvi, viņi tā kā mēģina, tā kā vieglā izēja no problēmas, zaudējies svaru, bet tā kā neviens nevar palīdzēt. Patiešām palīdzēt, jā, tikai tas ir tādi pamācīšanas padomi un tā. Jā. Tev gribas arī iespraukties, jo es arī domāju, katru reizi, kad es braucu pie savas ģimenes ārstes, es zinu, ka šī tēma par manu svāru arī tiks aktualizēta, un man vienmēr es jau braucu ar tādu, ka es pat es zinu, ka mēs varēsim atrisināt un sakārtot arī citas lietas saistībā ar manu veselību, bet ka vienmēr mēs arī pieskarsimies šim jautājumam, un es vienmēr jutīšos vainīgi, ka es neesmu atbraukusi tievāka nekā iepriekš pie savas ģimenes ārstes, lai arī viņa mani nekaunina, bet vienmēr par to jautā, un vienmēr jautā, ko es ēdu. Un jau braucot pie ģimenes ārsts jau jūtu tādu kaunu, un tas, protams, mazina manu vēlmi to darīt regulāri un kaut kādā mērā arī mazina vēlmi rūpēties par savu veselību, jo es zinu, ka es visu laiku atduršos pret to kaunu sajūtu. Jā, tieši kauns ir viena no lietām, ko ļoti daudz cilvēki tika aprakstījuši. Tāda diezgan kopīga pieredze, ja, un tāds sabiedrības aizspriedums, ka ja tu aizrādīsi kādam par viņu svaru, tu palīdzēsi viņam saņemties. Bet īstenībā pētījumi norāda, ka tas izdara tieši pretējo, jo ķermeņa kaunināšana vai svara stigma var pat 3 reizēm samazināt iespējamību, ka tu savu svaru varēsi zaudēt un citu pētījumi, bet par to noteikti varēs pastāstīt kāds no medicīnas lauciņa vairāk, bet kopumā ir skaidrs, ka tās problēma nav tik vienkārša, un tieši šajā pētījumā tas, ko es vēlos izcelt, ir tieši šīs individuālās pieredzes,
jo daudz mums var teikt statistika, un daudz mums var teikt dažādi vispārināti apgalvojumi, bet man liekas, tieši šie personīgie stāsti padara šo problēmu vieglāk saprotamu, jo tāpēc, ka mēs šobrīd, labi, es esmu jau 2 gadus vai vairāk nedaudz saskaros ar to un mācos, bet cilvēks, kurš pirmo reizi dzird, viņš līdz galam nesapratīs, kur tad ir tā problēma. Un tas ir viens aspekts, un otrs aspekts arī tas, ko es sadzirdēju vairākos komentāros aptaujas beigās, ir, paldies, ka uzklausīju, un paldies, ka beidzot es varēju izrunāties par šo tēmu, jo tā problēma ir tāda, ka, ja par to neviens nerunā, tad resni cilvēki vai vienalga cilvēki jebkādos ķermeņos, kurus nepieņem sabiedrībā, viņi paliek izolēti ar savām problēmām, un tas vēl vairāk pasliktina to mentālās veselības stāvokli un iespēju tā pilnvērtīgi būt šajā sabiedrībā. Un tieši caur šo pētījumu es vēlējos dzirdēt tos stāstus, ja es nevaru uzklausīt visus resnos cilvēkus Latvijā, bet tad vismaz izcelt to, ka jā, šādas ir viņu pieredzes, un ja viņi to piedzīvo, pie tam šādā apjomā, es redzu, ka, principā, gandrīz visi stāsti ir apraksta kaut ko tādu tiešām mentālai veselībai traucējoši, tad tas nozīmē, ka tā ir reāla problēma. Un nevis mēs uzticamies, statistika ir nepieciešama šī citādās situācijās, bet nevis mēs uzticamies vispārīgai statistikai, bet mēs klausamies tajās mērķa grupas pieredzēs. Ja viņi to piedzīvo, tad tā ir reāla problēma, tā ir viņa dzīves realitāte, un tikai resni cilvēki ir eksperti savās dzīves pieredzēs, neviens cits. Tā. Jā, ārkārtīgi aizkustinoši patiesībā dzirdēt, ka šis pētījums ir sniedzis cilvēkiem arī tādu emocionālu kaut kādu apstiprinājumu un atvieglojumu, iespēju dalīties ar to savu stāstu, jo, protams, es nezinu, tur gan ar kolēģiem, gan ar draugiem ļoti normalizētu, un, man liekas, mēs ikdienā ļoti piedzīvojam tādu komentārus gaušanos par ēšanu, tur tur šitajā ēdienā tur tik daudz kaloriju, vai labi, es tagad tur pagrēkošu un tā, ka šāda veida komentārus, bet reāli izstāstīt kādam, kā es jūtos pasaulē, kur skaists un vesels ir Dievs, kā es šādā pasaulē jūtos kā resns cilvēks. Patiesībā tādu iespēju, tagad klausoties tevī, saprotu, ka ir ārkārtīgi maz, un tā ir, un vienam to nest ir grūti, un mēs nerunājam šajā brīdī par to, vai Dievs ir pareizi vai nepareizi, vai resns ir pareizi vai nepareizi, bet vienkārši kā ir būt resnam, un ka tas nav viegli. Un papildus tam visam vēl, tas, ko mēs arī caur savas organizācijas darbu mēģinām panākt, mēs jau nemaz nezinām, kā runāt par saviem ķermeņiem un šīm pieredzēm. Pirmkārt, mums nav vārdu, tagad ir daži vārdi latviešu valodā, bet nav pietiekoši izteiksmes veidu, kā aprakstīt tās pieredzes, un otrkārt, mums vienkārši nav praktisko iemaņu, kā aprakstīt, kā vispār runāt, ka par to vajag runāt un ka tas ir normāli par to runāt. Pirmkārt, nav tās prasmes, bet otrkārt arī mēs bieži sastopamies tieši ar to pretreakciju. Es ļoti bieži runāju īpaši ar tieviem draugiem, draudzenēm, ka jau nav tik traki, tikai tur tā emocionāli pārspīlē, bet īstenībā tās ir ļoti valīdas pieredzes, un tad kā mēs šajos brīžos, kad mēs vēlamies par to stāstīt, tad kā mēs varam pastāvēt par to, ka mums ir tiesības par to runāt, ka mūsu pieredzes ir ļoti reālas un ļoti sāpīgas un traumatizējošas, un šī kombinācija vārdi, prasme izteikties un prasme arī pastāvēt par to, ko tu saki, un ka tas ir ļoti reāli, un tas ir pavisam
patiesi, ja, un pieņemt to, ka nē, tev nevajag sevi minimizēt un apklust. Tā kā, protams, cieņpilni, bet ka, jā. Tā ir Jā, jo nav jau īsti telpu arī, kur to darīt, vai tādas drošas vides, vai ne? Jā. Jo es arī domāju, ka, piemēram, jā, man nav viegli atrast apģērbu, kas derētu manam ķermenim. Un, ja es, labi, man ir paveicies ar manu draugu loku, es varu ar saviem draugiem dalīties. Bet es pieļauju, piemēram, kādiem ģimenes locekļiem es teiktu, īstenībā es nevaru veikalā nopirkt drēbes sev, man ir jāpasūta internetā, un tad es nezinu, kāds viņas būs, kāds būs materiāls, varbūt, labi, vienalga. Un es domāju, ka tā reakcija būtu, normāli, tev vienkārši jāzaudē svars, jākļūst tievākiem, tad tu varēsi atrast savu drēbes, ka tas ir tas, kas ir tik ārkārtīgi normalizēts, un, protams, es arī to automātiski internalizēju, un man liekas, jā, kaut kas ar mani nav kārtībā. Ja jau es nevaru savu tās drēbes atrast, un tā. Jā, un šeit, tā kā es gribu piesaukt tādu terminu, kādas sistēmiskas problēmas, ja, mums par ļoti daudzām problēmām, ne tikai rasnās, bet dažādos ķermeņos, vai vispār dažādās identitātēs, kas šajā sabiedrībā neiekļaujās, tā vispārējā sistēma mēģina mums iestāstīt, ka tā ir mūsu vaina un mūsu atbildība, ja? Bet ir ļoti daudzas lietas, kas ir no mums neatkarīgas un kas ir vērojams plašākā sabiedrībā, un tie ir tie sistēmiskie, paterni, sistēmiskās problēmas, ja, kuras mēs individuāli pieņemot vienkārši sevi vai pieņemot kaut kādas problēmas un risinot tikai sevi, mēs nevaram atrisināt. Un, piemēram, par šiem apģērbiem, kā piemērs par apģērbiem, jā, apģērbu nav. Tā bija arī, starp citu, pētījumā viena no blakus medicīnai otra populārākā vai līdzīgi populāra tēma. Cilvēkiem nav iespējas iegādāties apģērbus, piemērotos izmēros, foršos dizainos, un nav iespējas viņus iegādāties parastos veikalos, jāpasūta internetā, kas, arvien vairāk un vairāk rasnuma aktīvistu ārzemēs skaidro šo caur dažādām kapitālismu vai tur citām prizmām. Ka, piemēram, modes industrija gadu desmitiem popularizē vienu skaistumu ideālu, kas ir tievs, un līdz ar to arī ražo šos apģērbus tikai mazos izmēros, vai arī tie, kas ir lielos izmēros, tad ir dārgāki un grūtāk pieejami. Es neesmu eksperts šajos jautājumos, bet man ļoti patika viena lekcija pirms kaut kādiem mēnešiem es apmeklēju, kur izlasīt arī organizācijas mājaslapā īsu atskatu, ka īstenībā jau tas sākās tajā brīdī, tad, kad pirmo reizi tika ieviesti apģērbu izmēri tādi standartizēti visā, ražošanā, ka tajā brīdī sākās problēmas ar lielajiem izmēriem, jo ne jau nav lielo cilvēku, ja, šajā pasaulē viņi vienmēr ir bijuši, bet tur bija pat tāds ļoti skaļš un tāds pat rupšs izteiciens, ka viens no tiem, kas tur ražoja tos apģērbus, viņš teica, zini kā, tie lielie apģērbi, ja, lai viņi paliek tā grūti pieejami, tāpēc, ka tās būs tās rasnās slaucamās govis. Un tas ir skaidrs, ka tā ir iespēja nopelnīt. Tas ir papildu ienākums, konkrēta sabiedrības grupa, kura nopirks jebko, kas ir pieejams, neatkarīgi no kvalitātes un dizaina, tāpēc, ka nav citu pieejamu izmēru, un tu vienkārši nevar apģērbties. Un tas ir tas sistēmiskais, ja? Ka ir citiem cilvēkiem, citām
nozarēm ir savas intereses dažādās lietās. Te ir apģērba, tur ir noteikti medicīnas nozarē, ar dažādām zālēm, diēta nozarē ir kaut kas cits. Diēta nozarē, diēta kultūrā, bet, nu jā, tā kā ir daudz tādas plašākas lietas, kuras mēs tiešā veidā sevi individuāli mainot nevaram ietekmēt. Un tā ir tāda ārkārtīgi svarīga lieta, ko apzināties, iemācīties, saprast, lai dzīve būtu vieglāka. Jā, respektīvi, ka mums vajag strukturālus, jau sistēmiskus risinājumus, ka es vienu mainot sevi, jā, tā nebūs. Mums nepieciešams izmaiņas, plašākas izmaiņas, respektīvi, kas ir tā kā ārpus mums kā individiem, piemēram, cieņpilnāku attieksmi pret resniem cilvēkiem medicīnas sistēmā, mazināt aizspriedumus, jo, cik es arī esmu lasījusi, ir pētījumi, kas parāda, ka 90% medu personāla ir tiešām reāli aizspriedumi pret resniem cilvēkiem, kas ietekmē arī to, kā viņi attiecas pret resniem cilvēkiem, jā, sastopoties ar viņiem savā darba ikdienā. Un vēl atgriežoties pie izmēriem un izmēru standartizācijas, ir ārkārtīgi interesanta grāmata. Ja klausītāji vēlas par šo uzzināt vairāk, Hetera Ratke, Butts a Backstory, ļoti interesanta grāmata par to, kā ir veidoti ideālie džinsi, ideālajam, jeb normālajam cilvēkam, ļoti līdzīgs stāsts kā ķermeņa masas indeksam, ka tas būtībā ir vidējais statistiskais, bet mēs zinām, ka katrs mēs esam individs un mēs neesam vidējais statistiskais. Mēs esam ļoti atšķirīgi realitātē no vidējā statistiskā. Un arī, ja kāds no jums dzīvojas podcastu pasaulē, tad Radiolab podcastam arī bija ārkārtīgi interesanta epizode par šo pašu tēmu. Tā kā iesaku papētīt tālāk. Jā, mēs jau pieskārāmies šim te intersekcionalitātes jautājumam, jeb tam, kā dažādas diskriminācijas formas ir savā starpā saistītas. Tad liksim pie tā, ko tad mēs varam darīt. Sāksim tā, kā tu jau esi aktīvisti, tad sāksim ar aktīvismu. Ko aktīvisti var darīt, lai mazinātu šo te svāra stigmu un aizspriedumus? Un runāsim par Latviju, jo šeit tā ir jauna tēma. Jā. Jā, īstenībā, tā kā šajā tieši pētījumā tur bija arī liela sadaļa par lietām, par uzlabojumiem, ko cilvēki vēlētos, tā kā piedzīvot. Un tā lielākā tēma bija tas, ka viņi vēlās būt iekļauti, pieņemti, justies normāli, un tad šī iekļaušana ir tā primārā tēma, ko aktīvisti var darīt. Respektīvi, ja es runāju ar iedomātu klausītāju, ja tu strādā ar iekļaušanas jautājumiem, tad resnuma tēma ir ļoti viegli pievienot visām pārējām tēmām, tā kā ar ko tu jau strādā. Respektīvi, nezinu, ja tu runā par cieņpilnu attieksmi un tā kā pret naida runu, ja, tad par kaut kādām citām sabiedrības grupām, tad noteikti tur var likt klāt arī resnumu. Good point. Jā, un resni cilvēki tiešām saskarās ar naida runu. Liekas, ka, varbūt tur kādu nosauc par resnu, tā kā, nekas traks, bet, jā, palasiet komentārus sociālajos tīklos zem Flourish NGO ierakstiem. It īpaši par lampas diskusiju, jo tas tāds plašāks pasākums, kur šī tēma tagad ir izskanējusi. Jā, mums tiek novēlēts nomirt no diabēta un tādā garā, tā kā tā ir reāla naida runa. Jā, un noteikti mēs arī tuvākā laikā es vēlētos ievietot, jāsaņemas laiks un enerģija, bet drīz mājaslapā Resnums LV noteikti parādīsies arī ieraksts par to, kur meklēt palīdzību, ja tu esi saskāries ar naida runu saistībā ar savu ķermeni, jo tā ir pilnīgi valīda problēma, pilnīgi, tev tā kā ir tiesības arī vērsties policijā, ja tas ir ar draudiem, tā kā, jā, tas tāpat kā par jebkuru citu iemeslu, kas no tevis tā kā nav atkarīgs un cilvēki
pauž savu naidu vai kurina naidu. Tā kā tā. Bet jā, tātad pirmais būtu runāt par rasnu cilvēku iekļaušanu citu tēmu kontekstos, un noteikti jebkuram aktīvistam iesaku izglītoties, saprast, kas ir tavi personīgi aizspriedumi pret dažādiem ķermeņiem, lieliem, maziem, vienalga kādiem, un tieši palasīt vairāk par rasnumu pieņemšanas kustību un tās principiem, un ko tas nozīmē cilvēkiem, jo, kā tu pieminēji, intersekcionalitāti, tas pārklājas ar ļoti daudzām tēmām. Sākotnēji rasnuma pieņemšanas kustība aizsāka rasnas melnādainas lesbietes, kuras cīnījās par tā kā savu iespēju būt šajā pasaulē bez kaunināšanas un bez negatīvas attieksmes no sabiedrības un no korporācijām un visa pārējā, ja. Un tad tas pirmais līmenis ir, intersekcionalitāte, pārklāšanās tieši ar sieviešu tiesībām, respektīvi rasnums ir daudz lielāka problēma sievietēm, un to pierāda arī pētījumi, ka, piemēram, darba vietā rasna sieviete ir uztverta negatīvāk nekā rasnas vīrietis, līdzīgi partnerattiecībās un tā tālāk. Un otra tēma, tad, ar ko ļoti pārklājās, ir tā kā kvīru un cilvēku ar mobilitātes ierobežojumiem tēmas, kas viena lieta ir tieši eksistence fiziskā pasaulē, respektīvi resmi cilvēki saskarās ar piekļūstamības, man visu laiku jūt pieejamība un piekļūstamība, gan ar pieejamības, gan ar piekļūstamības problēmām saskarās, piemēram, pārāk šauras toaletes, šauri, nērti, nedroši krēsli publiskās vietās. Lidmašīnās tipiski. Jā, drošības jostas. Lidmašīnās, zini kā, lidmašīnās vēl var arī nelidot kaut kur, bet tas, tā kā, ikdienā attiecināmāk ir, piemēram, automašīnās drošības jostas reizēm arī ir par īsu. Un daudzi citi tādi tehniski, fiziskas dabas trūkumi, kuri ietekmē iespēju piedalīties, piemēram, kultūras pasākumos vai arī pārvietoties vai citas lietas. Tāpat tās var domāt par to, ja, mēs ar draugiem organizējam kaut kādu pasākumu, tad jādomā, vai, piemēram, kur mēs tiksimies un kur cilvēki sēdēs un tā tālāk. Ja. Tā. Un tad... Un tāds ļoti konkrēts ieteikums, piemēram, tad, ja es organizēju pasākumu, tad izvēlēties krēslus bez rokturiem. Lai vienkārši cilvēki var apsēsties un nav tas krēsls ierobežots. Tādas mazas lietas, šādi praktiski, tā ir gara tēma, par to vēl atsevišķi runāt. Un otra lieta tīri šajā, tēmās, kas pārklājās, ir tas, ka rasnu ķermeņi tiek uzskatīti par vienu no tiem, kuri vismazāk pakļaujās sabiedrības normām, jo viņi ir acīm redzami resni, un viņi visi tiek biedēti ar šo rasnumu. Un tad tā tēma, kas pārklājas ar kvīru ķermeniskajām pieredzēm vai esamības pieredzēm, ir arī vienā grāmatā, saucās Fat Activism, tika aprakstīts, ka rasnums tiek aplūkos no kvīru teorijas aspekta, ka rasnums arī ir tāda kā kvīru identitāte, tāpēc, ka mēs neiekļaujamies sabiedrības izpratnē
par to, kā jābūt cilvēkam. Mēs automātiski esam pretēji esošajam standartam, būtībai, un tā kā automātiski tas sanāk, queer, tā kā šķīps, jā, angļu valodā, tā kā, jā, un tad var skatīties no šīm 3 tā kā tēmām, kā viņas pārklājas ar resnumu, un kā resnumu aktīvisms arī ir ļoti daudz iedvesmojies. Un vēl domājot par intersekcionalitāti, arī ļoti interesanti ir pētīt aizspriedumu veidošanos par resniem ķermeņiem, jo šodien mēs tajā neiesim dziļāk, jo tā ir arī ļoti liela tēma, bet tam ir ļoti, būtībā tam kājas aug rasismā. Tā kā, jā, to es vienkārši gribēju pieminēt, lai tas šeit paliek kā pieminēts. Jā. Nu, īsi vienkārši sakot, tas sākās, jā, pavisam sen, kad, ja nemaldos, arī Amerikā, jā, vai Lielbritānijā, kur tika atvesti melnādaini vergi, tad attiecīgi tas rasnais ķermenis, viņuprāt, rasnais vienkārši citādas ķermeņa formas, kas ir apaļākas nekā balts, slaids eiropietis vidusmēra, tad tika asociēts ar visām īpašībām, kuras tiek tā kā piedāvātas tā kā rasistiskos komentāros, ka viņi ir zemākas klases, viņi ir stulbi, nevīžīgi, slinki un viss pārējais. Un šīs arī ir tēmas, kuras pilnībā viens pret viens vēl joprojām, nevis tikai tika, vēl joprojām tiek asociētas ar rasniem ķermeņiem, un to es arī redzēju pētījuma atbildēs, ka cilvēki atkal un atkal rakstīja, es negribu, lai mani uzskata par slinku, es negribu, lai mani uzskata par sliktāku kā citi, es negribu, lai mani uzskata par stulbu un mēģina man pamācīt, ko man vajag darīt ar savu ķermeni. Un tās ir tās tēmas, kas sākotnēji, jā, ir, tā vismaz teorija saka, ka ir aizsākušās ar tādiem notikumiem. Un te man kaut kā gribas arī uzreiz pievilkt klāt resnu ķermeņu reprezentāciju mēdījos, domājot īpaši ar visādu saturu, ar ko mēs esam uzauguši, dažādas Disneja multenes, komēdijas seriāli, kas sāka ienākt, kas tad bija ļaundari un komiskie varoņi šajās multfilmās un komēdijas seriālos. Tie bija resni cilvēki. Ļoti bieži arī queer cilvēki, tad mēs atkal redzam to pārklāšanos, jeb queer coded, kā saka varoņi. Jā, man liekas, tas būtu milzīgs izaicinājums atrast kādu bērnības multeni, kur resns varonis ir labais varonis. To es gribu teikt, ka ne visi ļaundari bija resni, bet droši vien visi resnie tēli bija vai nu ļauni, vai nu komiski tēli. Jā, un šo es arī vienā citā pētījumā, ko es rakstīju, nemaldos, vairāk kā 70% rasno tēlu bērnu un jauniešu saturā tiek attēlot ar negatīvu konotāciju. Tā kā tas ir mūsdienās, kādreiz tas noteikti bija vēl vairāk. Jā, tā kā tie ir tie priekšstati, ar kuriem mēs uzaugam, vai tā informācija, ar kuru mēs uzaugam, kas arī veido mūsu priekšstatus tālāk dzīvē. Un, jā, mēs arī tuvojamies šodienas epizodes noslēgumam. Jau tu jau nedaudz pieskāries tam, ko var aktīvisti darīt, lai padarītu vidi, pasauli iekļaujošāku, arī pasākumu organizēšanai nedaudz pieskārāmies. Bet ko, piemēram, es vienkārši cilvēks, jebkurš, kurš klausās šo te epizodi un neuzskata sevi par aktīvistu, var darīt, lai kaut kā mazinātu diskrimināciju vai vienkārši padarītu ikdienu ērtāku sev mīļajiem cilvēkiem, kuri dzīvo resnos ķermeņos. Jā, es ieteiktu darīt to pašu. Pirmais, ko aktīvistiem, izglītojiet sevi, palasiet vairāk, kas ir tās problēmas, ar ko resni cilvēki saskarās, vai arī vēl labāk, ja jūs varat iejūtīgi un cieņpilni to izdarīt, tad apjautājieties par šī resnā līdzcilvēka vēlmēm un vajadzībām un ieklausieties tajā, ko viņš saka, nevis
sākat saņemties un pamācat, kā zaudēt svaru vai citas lietas, vienkārši esat iejūtīgi. Otra lieta ir noteikti, tāds no manas dzīves tāds mazais piemērs, tāds mikroaktīvisma piemērs ir vienkārši piesekot dažādu ķermeņa profiliem sociālos mēdījos, jo ikdienā redzot šos dažādos ķermeņus, un tīpaši rasnos ķermeņus, mēs pierodam, ka tas ir normāli. Un, pagaidām Latvijā tādu nav daudz, bet tieši ārzemju saturā ļoti daudz redzams, ka dažādi rasni ķermeņi, kur piedzīvo pilnvērtīgi šo dzīvi un ir kustīgi un iet dabā un priecājās. Un man liekas, ka tas ir ļoti spēcīgs rīks, kā mazināt šo stigmu un aizspriedumus par to, ko rasns ķermenis var izdarīt, un par to, ka nevienmēr rasns cilvēks ir skumjš, nevarīgs, stulbs un viss pārējais. Ja? Man personīgi arī tā bija. Tas nav viegli. Es uzreiz saku visiem, kas to vēlas izdarīt. Man pagāja kāds laiks, kamēr es varēju bez spēcīgām emocijām skatīties uz rasniem ķermeņiem, peltkostīmos un tā tālāk. Un tas viss ir ļoti normāli. Dienu pēc dienas, soli pa solim, tāpat kā ar vārdu rasns, pieredinām sevi un ar laiku tad ir vieglāk. Man personīgi tas aizņēma, kad vismaz pusgadu, tā kā nepadodamies pie pirmajiem mēģinājumiem. Jā, esam pacietīgi ar sevi un tieši cilvēkiem savā apkārt. Un pats galvenais ieteikums ikvienam, neatkarīgi no tā, vai tu esi rasnā vai nerasnā ķermenī, un vispār visiem vajadzētu atcerēties to, ka nekad, nekur nekomentējam citu cilvēku ķermeņus un viņu spējas. Tieši tā. Jo pirmkārt, mēs nekad nezinām citu cilvēku realitāti. Otrkārt, ir lietas, kuras nav iespējams mainīt. Jā, tā standarta formula, ko tāds catchy phrase, ko atcerēties, ja tas nav pāris minūšu laikā izmaināms, nekomentē. Jā, tur, ieķēries spināts starp zobiem, kruta pasaki, cilvēks būs laimīgs, bet tas ir kaut kas par viņa ķermeni vai, to kādas drēbes viņš izvēlās vilkt vai vienalga. Tas nav jākomentē, ne cik vispār. Un tajā skaitā nav jākomentē arī savs ķermenis nekādā vērtējošā izloksnē, jo to dzird apkārtējie cilvēki, kas ir īpaši arī tāda problēma, piemēram, ko arī vairāk rasnie respondenti rakstīja. Tievās draudzenes sūdzās par to, ka nevar zaudēt 2 kilogramus, kamēr man jau visu mūžu ir plus 30 kilogrami. Un tā ir sāpīgi tāda, sāpīgi būt tādās sarunās, jo tu automātiski it kā neko sliktu negribot, tu noliec to lielāko ķermeni kā kaut ko tādu, kas ir nevēlams un kā vajadzētu atbrīvoties. Tā kā esam iejūtīgi un aizdomājamies par šādiem komentāriem pret saviem un citiem ķermeņiem, it īpaši bērnu klātbūtnē. Tā. Un šeit man gribās arī tevi papildināt un ar komentāriem domājot arī komplimentus, jo, tu esi zaudējis svaru, tas nav kompliments. Ir tīpaši cilvēkam, kurš cenšas pieņemt savu ķermeni un kaut kā to sadzīvot, Jā. Un es no savas puses šim ko tu vēlies ko tu minēji, vēlos pievienot arī lūdzu nerunājam par diētām pie ēdienreizēm. Man tas ir personīgi ārkārtīgi grūti, jo man ārkārtīgi daudz gadiem tas ir prasījis, lai es nejustos vainīgi par to, ka es vispār publiskā vietā ēdu. Un, ja es dzirdu savus kolēģus pie pusdienām runājot par diētām, es, protams, atkal jūtu kaunu, jūtos vainīga, un tas man nekādā veidā nepadara šo maltīti priecīgāku. Jā, tā.
Labi, Ieva, sirsnīgs paldies tev par šo sarunu. Man šķiet, ka tā bija ārkārtīgi bagātīga. Mēs noteikti epizodes aprakstā ieliksim gan saites uz resursiem, ko minējām, iespējams arī uz kaut kādiem terminiem, bet vēl noslēdzot, tu pieminēji Flourish NGO, kur cilvēki var piesakot organizācijai, atrast vairāk informācijas un iespējams pat iesaistīties, kur lai meklē Flourish NGO. Pavisam vienkārši mājaslapu flourish.ngo, bet ja tas ir par sarežģītu, tieši šī projekta ietvaros, iniciatīvas ietvaros, kurā mēs veidojam šo podcastu, iniciatīvas nosaukums ir Rasnums Latvijā. Un ja tu ierakstīsi Google Rasnums Latvijā vai aizies uz mājaslapu rasnums.lv, tu atradīsi linku arī uz organizācijas mājaslapu, un tur arī atradīsi visus svarīgākos linkus un informācijas par to, kāpēc un ko mēs darām. Super. Un Flourish ir atrodams arī Facebookā un Instagramā, tā kā droši var piesakot arī tur. Jā. Nu, vēlreiz paldies tev par sarunu un izbaudiet sauli, izbaudiet savas maltītes šodien, izbaudiet prieku savā ķermenī un tiekamies nākamajā podkāstu epizodē. Paldies, atā! Čau! Šis podkāsts ir radīts ar Sabiedrības integrācijas fonda finansiālu atbalstu no valsts budžeta līdzekļiem. Par tā saturu atbild biedrība Flourish NGO.